Šogad biedrība Jēkabpils NVO resursu centrs īsteno projektu pilsoniskas sabiedrības stiprināšana Vidusdaugavas reģionā nevalstiskajās organizācijās. Šī projekta mērķis ir Vidusdaugavas reģiona pilsoniskās sabiedrības stiprināšana, veicinot aktīvo NVO darbības atbalstu, paaugstinot cilvēku resursu kapacitāti, veicinot pieredzes un neatkarīgas ticamas informācijas apreti, iedrošinot pilsoniskas iniciatīvas un sniedzot finansiālu atbalstu ilglaicīgai NVO līdzdalībai pašvaldību lēmumu pieņemšanas procesā. Projekta laikā tiek organizētas dažādas aktivitātes. Viena no tām 7. septembrī īstenota tematiskā paneļa diskusija – pilsoniska sabiedrība vai tā līdzvērtīga aktīvai sabiedrībai. Šī ir jau trešā paneļa diskusija, un šodien mēs diskutējām par to, vai var likt vienādības zīmes starp pilsoniska sabiedrību un aktīvu sabiedrību. Diskusijas mērķis bija izprast jēdziena pilsoniska sabiedrība nozīmi, vai ikdienā ikviens saprot šī jēdziena nozīmi, vai tomēr sabiedrībā valda dažāda izpratne par to, kas ir pilsoniska sabiedrība. Diskusiju vadīja biedrības Zemgales NVO atbalsta centrs valdes priekšēdētājs Uldis Dūmiņš. Mēs reizēm pat neapzināmies, cik svarīga ir pilsoniskā sabiedrība. Kā es teicu diskusijas sākumā, tad katru dienu, kad mēs izējam no mājas, mēs nonākam tādā būtībā pilsoniskās sabiedrības ietekmē, kur mēs viņu radām un citi rada viņu mums. Diskusijas mērķa auditorija bija biedrības Jēkabpils NVO resursu centras 32 biedru organizācijas, Vidusdaugavas reģiona nevalstiskās organizācijas un to darbinieki un Vidusdaugavas reģiona iedzīvotāji. Ar nolūku redzēt ekspertu lomā cilvēkus ar dažādām izpratnēm par to, kas ir pilsoniska sabiedrība, paneļa diskusijā bija pieaicināti divi šīs jomas eksperti – Jēkabpils sociālā dienesta vadītājs Juris Tužikovs un pensionāru biedrības sasaiste vadītāja Biruta Jemeljanova. Diskusiju gaitā, iesaistoties arī zālē un paldies arī mediju un žurnālistu pārstāvjiem, mēs sapratām, ka nav neatrisināmas lietas, ir lietas, par kurām ir jārunā. Diskusijā par pilsoniskās sabiedrības jēdzienu izpratni aktīvi iesaistījās eksperti, nevalstisko organizāciju pārstāvi, brīvprātīgie jaunieši un mediji. Pasākumu laikā diskusijas vadītājs organizēja ne tikai aktīvu diskusiju visiem kopā, bet arī veidoja grupu darbu, kura rezultātā tika parādīts, ka strādājot lielākā grupā ir vieglāk nonākt pie dažādiem risinājumiem. Šīs dienas rezultātā varētu teikt kristalizējas divi tādi vārdi, kas saistīti ar sadarbību. Sadarbība kā elementu, lai mēs varam attīstīties, un arī, kad cilvēkiem Latvijā patīk, ka viņš uzrunā personīgi, nevis, ka tas ir publiskajā telpā, bet kad tevi uzrunā personīgi, pievēršot uzmanību. Diskusijas laikā tika noskaidrota šķēršļi, kas traucē sabiedrībai veikt pilsoniskos pienākumus, kā arī uzstādīt uzdevumi, kurus varētu īstenot nevalstiskās organizācijas, lai stiprinātu pilsonisko sabiedrību. Ar šo aktivitāti projekts pilsoniskās sabiedrības stiprināšana Vidusdaugavas reģionā nevalstiskajās organizācijās nenoslēdzas, jo oktobra mēnesī plānota pēdējā paneļa diskusija. Mēs diskutēsim tieši par jauniešu iniciatīvām, kādas varētu veidot un kādā veidā atbalstīt jauniešu iniciatīvas sektorā. Oktobra mēnesī plānotās paneļa diskusijas vadītāja ir Zaiga Pūce, kas ir biedrības centuma valdes priekšsēdētāja. Jēkabpils NVO resursu centrs aicina īpaši jauniešus sekot līdz informācijai par gaidāmo projektu aktivitāti oktobrī. Ieva Dreimane, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.